Re, viss ēters ir te! Bet šajā laikā mēs daudz runājam arī par lauksaimniecības nozari, kurai priekšā daudz izaicinājumu. Lai atvieglotu un mazinātu kādu no sērgām, kaut tuvākā nākotnē būtiski lomas, starp citu, ir zinātniekiem. Stāsts ir par to, ka auzas paliek ar melniem plankumiem vai arī kviešus pārklāja tāda kā rūsas kārtiņa. Tas ir dažas no sēnīšu izraisītajām slimībām, ko Auga aizsardzības zinātniskajā institūtā pēta Maksims Filipovičs. Saprotot slimības izraisītāju, lauksaimniekiem pēc tam ir vieglāk cīnīties ar šīm sērgām. Kā notiek augu slimību pētīšana, par to Uldis Birziņš stāsta vairāk. Maksims Filipovičs Latvijas Lauksaimniecības universitātes auga aizsardzības zinātniskajā institūtā pēta laukaugu patoloģijas un kviešu slimības. Ir augs. Mūsu gadījumā vairāk interesē lauksaimniecības augi un ir slimības. Slimības var būt dažādas – baktērijas, vīrusi, sēnes, palielam tā kā cilvēkiem. Vienīgi augu gadījumā vairāk ir sēnes un, protams, un kukaiņi. Viens no pētījuma virzieniem saistīts ar auzām. Tas ir viens no kultūra augiem, kas tiek audzēts Latvijā. 2020. Gadā veikts plašs pētījums, analizējot dažādas auzu slimības. Mēs saņēmām tādu sūdzību atzinumu no ražotāja, ka daudzām gadu ar vien vairāk paliek auzas ar tādiem melniem plankumiņiem, un viņi nesaprot, kāpēc tas tā ir, un vai mēs nevarētu identificēt, kas tos plankumus izraisa. Maksim ikdien paiet laboratorijā pētot izolētus paraugus. Kopā ar kolēģiem intensīvi pētījis, kas tad īsti notiek ar Latvijas auzām un kuras ģints sēnes ir atbildīgas par plankumiem. Esam paņēmuši vairākus paraugus un identificējuši sēnes, kuras izraisa šos plankumus. Un zinot plankumu izraisītāju vai slimību izraisītāju, ir vieglāk cīnīties ar slimību un ar tām pazīmēm. Otrs lielais pētījuma virziens maksimums saistīts ar rūsu, kas var izraisīt lielus zudumus kviešu ražai. Rūsa ir arī sēne, kas aug uz graudaugiem, pārsvarā uz kviešiem. Viņi tā kā, viņi ir tā dzeltenā rūsa, tāpēc arī tās nosaukums, ka viņi tad tā kā veido tādu dzeltenu, ne apsarmi, bet kaut ko līdzīgu tādu. Tādas izaugumas mazas, ko var redzēt uz aci, un viņa samazina būtiski ražu. Viņa tā globālāka tāda problēma ir, kas ir šobrīd Eiropa aktuāla, Ķīnā, ASV, lielā daļā pasaules. Tas varētu radīt arī tādas nopietnas zudumus, ražas zudumus, kas, teiksim, kaut kādā Pakistānā vai tajās valstīs, kur ir tur līdz pat 80-100%. Principā var norakstīt to laukajā, ka nekas no tā visi nesanāks. Lai gan mūsu klimats nav īsti piemērots rūsas izplatībai, 2017. Gadā tā negaidīti parādīsies arī Latvijā. Tas ir tā kā līdzīgi, kā ar to negatīvo tagad visiem Covidu, ja, kad kaut kādi jauni paveidi un tomēdzīgi, tad te ir kaut kas, tā kā bišķi neliela analoģija, ja, kad arī tā rūsa viņa mainās, un tad tās šķirnes, ko mēs audzējam, tur pārstāvēt runa pa kviešiem, tās atkal var būt ieņēmīgas par to jauno, tā kā, jauno genotipu, un tad tā slimība var pēkšņi palielināties. Latvijā rūsas radītie ražu zudumi ne tū nav bijuši tik lieli kā iepriekš pieminētajā Pakistānā. Pēc viena gada uzliesmojuma pie mums šī slimība tikpat pēkšņi ievērojami noplakusi. Zināšanas paliek, un mēs šobrīd zinām, kādas sugas ir Latvijā. Un arī zinām, kā ar tām cīnīties, un principā mēs arī vērojam tās tendences, vēl joprojām skatāmies, vai ik pa gadu situācija pamainās vai nemutē. Tāpēc arī šādi pētījumi ir nepieciešami, lai uzliesmojuma gadījumā lauksaimniekiem būtu lielākas iespējas un gatavība ar to cīnīties. Uldis Birziņš, Ēris Krāņevs, Latvijas televīzija.